mežā dzīvoja zaķis, Balklīpīgs un viņa brālīts Pelēcīts. Abi brālīši bija ļoti atšķirīgi. Balklīpīgs vienmēr bija ļoti jautrs un par visu smējās. Savukārt Pelēcīts bija ļoti gudrs un apdomīgs. Kādu dienu abi brālīši devās skrējienā pa mežu. Skrienot pat apciņu, viņi ieraudzīja kādu sēni. Tā grozīja savu galvu kopā ar savu lielo un krāšņo cepuri. Hei, kas pa cepuri? Bet sēna pamirkšņāja savas acis un izteigunīgi iesaucās. Netraucē. Es gatavojos modas skatei. Varbūt būšu karaliene. Es nu gan gribētu redzēt, kā man patīk tāda mode. Ja man būtu tāda cepura, tad es nedzirdētu, no kuras puses nāk vilks, vai arī viņa man katreiz kristu sacīm, jo šāda mode pat ir bīstama. Pelēcīts pakasījā aiz vienu savus, tad aiz otrs un domīgi teica. Nu, gaiti, izbeidz. Es atklātīju padomu, vēlreiz padomu, taču šīs cepuri varētu būt modarīt. Kā? Nu, ja tu bēdz no vilka, tu varētu paslēpties šajā cepurē. To nu gan es gribētu redzēt. Sini, varbūt mēs varētu manīties ar cepurēm. Es tev iedotu savu zaķi ausi. Tu man iedotu savu krāšņu cepurīti, labi? Nu labi. Es šodien būšu modes nagla. Jo neviens nav redzējis sēni ar zaķi ausi. Brāli aiztilpo mežā, bet sēna turpināja par sevi pīcināties. Es patiešām uzvarēšu modes skatē, jo man ir skaistas un elegantas ausis. Nevienai sēnei. No meža viezogņa dzirdam rākoņu. Abi zaķi skrien pa priekšu un vilks pakaļ. Pelēcītim cepuri krīt uz acīm. Balklīpīgs aizmet, bet Pelēcītis sastingst. Uzliek uz acīm cepuri un sāk drebēt. Baidoties, kas notiks tālāk. Vilks apstaigā cepurai apkārt vienu reizi. Otru reizi, kakas aiz aus? Nevaru saprast. Es smaržo pēc aķa, bet kad gribu apēst, tad smaržo pēc mušmiras. Pieliek degunu tuvāk. Nē. Es tādu mušmiru labāk nēdīšu. Tu sāk sapēt vedrs, un ko tad? Atmetā ķepu un dodās prom. Pelēcis uzmanīgi apskatās apkārt, vai neredz vilku un saka. Dīvaini, tā cepura man izglāba no briesmām. Un aiztilpo mežā. Sēna vēl joprojām stāv un grozās. Liek ausi. Ausi tev uz vienu, tev uz otru pusi. Garam aiztilpo vilks. Tad apstājās. Skrien atpakaļ. Pieiet pie sēnas. Iebērz acis un saka. Vai es sapņoju, vai? Vai man rādās, vai?
Pirmo reizi mūžā redzu mušmīra žaķa ausī. Varbūt šoreiz dabūšu brīnišķīgas pusdienas. Netraucē man, es gatavojos modes skatei. Jo visi mani abrīnos beidzot. Un apēd. Iesaucās Vils, gribēdams jau ņemt sēni, kad garām aiztilko balta pīts un viņam pakaļ lapsa. Varēsi mani pagaidīt. Tagad tur garām aizskrēja vēl labāks kumuls. Tā skriedami pakaļ, zaķim vilks ar lapsu saskrējās. Ko tu vilciņu maisies man pa kājām? Te gads kumosies no ķetnām izsmūt. Bet lapsiņ, tik daudz kumosiņu ir šajā mežā. Es pirmo reizi mūžā redzēju... Sēne ir zaķa ausīm. Un zaķi ir sēne. Ei, ko tu man stāsti darbāk? Ja netici, tad ej, tu dodās ceļā. Zarā aizlido putniņš un visu noklausās. Tur gan plāciņi jāsmēs. Iedomāju zaķu sēni. Varbūt mežā aug arī. Lāča sēne, gribētu to gan redzēt. Visi dodās pie zaķu sēnes. Meža vidū zaķu sēne stāv, piesprādus pie auss puķi un grozās. Atlido putniņš un satrauc stāsta. Sveika, zaķu sēne! Jau steidzīgi jāslēpjas, jo nāk vilks, laps un lācis, lai tevi apvēstu. Ko tu saki? Viņi nāk, lai uz manim skatītos un abrīnotu. Vismaz būšu tevi brīdinājis. Upiņš aizlidos koka zara. Pamazām sarodās visi meži iemītnieki. Atliec abi zaķi, atliek pelīte, apskrien bāberīte, visi sarunājas un izsaucās. Kādam skaista mode? Kas pausīm? Cik viņa skaista? Cik Sēne grozās šāvaitā un sūta gaisa skūpsta. Paldies, kad atnācāt. Uz šo.
Lamodas skati, un īpaši es gribētu pateikties pelēcītim par šajām elegantajām ausīm, ko viņš man ir iedevis. Viss aplaudē pelēcītim! Savu sējienas galvu un pārēj apkost. Tad viņš stindīgi saka. Nē, man arī noderē tev skaistā cepura. Viņa noderēja, lai labi varētu paslēties no vilka, bet nu ir laiks atkal samānīties atpakaļ. Es gribu apakaļ sevi zaķi ausis, un tu droši vien gribu apakaļ savu sējienu cepuru. Abi apmainās ar cepuriem pārējā plādē. Lapsa vilka nos. Ak, tāds vilks netrošu. Vilka dzacis un cēni var apmānīt. Vilks kaunīgi noduru galvu. Tā atrem gudram dzacis, tim arī es gribu būt draudzina. Nekārs, vismaz mežā būsim redzējuši. To zaķi sēni. Visi draudzīgi apstāt!